Šīs dienas ceļzīme tuvu savam pirmsākumam. Man patīk vietas, kuras nav vēl atklātas vai apgūtas. Man patīk nostūri, kurus vēl nav pārņēmusi civilizācija. Es ilgojos pēc dzīvās dabas, pēc purva un nesavaldītām upēm un biezokņa, pēc dzīves, kura netiek vērtēta pēc rentabilitātes un peļņas iespējām. Šādās pirmatnējās vietās arī es atrodos tuvāk savam pirmsākumam. Tur ieraugu savu īsto vērtību, neatkarīgi no tādām mērauklām, kā panākumi vai peļņa. Tur atrodu pats sevi un sāku dzīvot no jauna. Debes Tēvs, mūsu dzīvē ir pienākusi jauna diena. Mūs ir sasniegusi Tava svētība un žēlastība. Mēs pateicamies Tev par vēl vienu šodienu. Bet kā mēs šo dienu izmantosim? Ko mēs tajā meklēsim? Pēc kā ilgosimies? Ko mēs tajā atradīsim. Neapšaubāmi mūsu izdzīvošanas instinkti liek mums meklēt panākumus, peļņu, rentabilitāti. Mēs gribam nodrošināt savu dzīvi, lai varam izdzīvot, vismaz ārēji. Bet kā ir ar mūsu iekšējo pasauli? Vai meklējumos pēc ārējas izdzīvošanas un ārējas drošības mēs nepazaudējam saikni ar savu dziļāko būtību? Vai to vispār esam atraduši? Vai apzināmies savus pirmsākumus? Vai esam atraduši paši sevi? Tik daudz cilvēki un mēs tajā skaitā. Šajā pasaulē mēdz skriet, cīnīties, konkurēt. Jā, darīt visu, lai izdzīvotu, lai nebūtu zaudētāji, lai būtu labāki par citiem. Bet tas prasa tik daudz enerģijas, tik daudz laika, tik daudz iekšējā spēka, ka vienā brīdī mēs sākam no tā pagurt. Vairs negribas, ir apnicis, cik var skriet, cīnīties, konkurēt, plēsties, pārdzīvot, uztraukties. Ir brīži mūsu dzīvē, kad mēs vienkārši gribam būt, neko vairāk, sajust, ka esam dzīvi, ka ar to pilnīgi pietiek. Varbūt tādēļ mums patīk vietas, kuras nav vēl atklātas vai apgūtas, jo dziļākajā nozīmē mēs ilgojamies, lai atrastu pašu sevi. Mēs ilgojamies pēc dzīvās dabas, jo ilgojamies sastapt savus pirmsākumus. Šajā pasaulē šķiet viss ir apgūts, šķiet nav palicis neatklāts nekas. Un tomēr aizvien atrodas ik pa laikam kādi neatklāti un neapgūti dabas stūrīši. Kaut kur
dziļi mežos, piezokņos, vai jūras un okeāna dibenos. Bet bieži vien tie lielākie neapgūtie dziļumi esam mēs paši, mūsu dvēseles dziļumi. Debes Tēvs palīdz mums ilgoties arī pēc šīs neatklātās pasaules, savas iekšējās pasaules, nonākt tuvāk savam pirmsākumam, tur ieraudzīt savu īsto un patieso vērtību, kas netiek mērīta ar panākumiem, ar peļņu, ar rentabilitāti, bet kur mēs apzināmies, ka esam vērtīgi paši par sevi. Tādēļ vien, ka esam, tādēļ vien, ka Tu mūs esi radījis, tādēļ vien, ka Tu mūs uzlūko savā labvēlībā. Nevis, kā mēs paši sevi vērtējam, nevis kā mēs izskatāmies citu acīs, ko citi par mums domā, bet Tu mūs uzlūko, un ar to ir gana, ar to pietiek. Tādos brīžos mēs atrodam sevi, un tādos brīžos mums parādās iespēja atkal sākt dzīvot no jauna, atrast to pamatu, to stipro pamatu, uz kura varam nostāties, un atkal iet, dzīvot, jā, ja vajag, skriet, ja vajag arī pacīnīties par savu vietu šajā pasaulē, un tomēr nevairs aiz izmisuma, nevairs aiz tā, ka nezinām, kur likties, ko darīt, bet tādēļ, ka zinām, kas mēs esam, esam Tevis radīti un mīlēti cilvēki. Palīdz mums Dievs arī šo dienu nodzīvot ar šādu izjūtu. Palīdz mums ne tikai censties atklāt pasauli, kur paši esam radījuši un iespējas, kādas tā mums paver, bet pasauli, kur Tu esi radījis, pasauli, kurā vēl tik daudz noslēpuma, pasauli, kuras daļa esam arī mēs paši, pasauli, kas atklājas arī mūsos pašos. To atklāt, tajā iegremdēties, iedziļināties un tur sajust sevi un Tavu klātbūtni. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.